Ēterā Latvijas Rādio Latgolas studija. Latgolas stunda. I tā, kā jau mēs sūļām raidījuma sokumā, tad esam cīmūs pilsētā Ludza, kas ir pirmkārt viena no seņējokom pilsētām Latvijā, vispār pēc godu skaita vecoko. Pilsēta, kur gan seņējos ar rūdus gūdā tur, gan viesturi cilvēki vojicās, i citiem dūd izzinot. Pilsētā, kur arī turismas nav pādējā vītā, un todēļ nav nekāds brēnums, ka mēs esam cīmūs tieši pie Ludzas turisma informācijas centra vadētojas, kas vīnā personā ir arī vīna no Ludzes amatnīku darbņēces šivējumu, kas tautas tārpuši un saskaņā ar pareizom tradicijām. Pitam vēl lelis saimis Mote i Baba, pie Līgas Kondrātis. Labadīna! Vasali! Līga, vispirms vissirsniegokie apsveikumi tavā vordadīnā. I dzimšanas dīnā pie vienas raizes. Un vispirms es gribētu saprast, tu vai tu esi jau gatava lēgošanai, vai nav nekas palicis tāds, kas, ko varētu sābri aplēgot un apspīt? Ai, Jurēt, nav arī jau vairs visā paspēt izdarēt, bet es tī savu grīžu jau tā kā bija, kad dīnu atpakaļ. Bet nu jā, es domāju, ka lēgošana bijis. Ar sīru, ar olu, ar sauli, ar vainagiem, ar mozbārņiem, ar visu kūpā. Vakar slūtas tika sītas, pierts tika kurinota? Lasietas joņu zoļas, bet nu, šogad ir pavasars aizakavējis. Vēl viss tikai mūstās. Tā kā vosaru nukavējuši mēs nāsum, jāsāk ceļokt, jāsāk braukt, jāsāk baudēt vosara, jāsāk baudēt pašam sova dzēve, jāapzastojās, jāizsmaržo, jāsagaršo, jāsazabučo. I viss nūtiks. Nu, tā ir gadījies, ka šogad tas lēgošanas laiks, joņas viņēšanas laiks sakrētē to, ka daudzas Latgales pašvaldības sēķ, dūmoja, jaunī vēlētī deputāti sprīš, ko tad vēlēt par pilsētu mērim, kādas prīšnīkus īcēt novodim un lielom pilsētom. Lūdzu arī brīst pormaiņas. Jūs jau ir notikušas. Vai tas varētu nozīmēt, ka turisma attīstības jūmā pazarodies kādas jaunas tendences vai kādas jauni virzīņi? Nu, es ceru, ka viss turpinosīs īsoktu gaitu. Mēs esam goši lēlam sūlim uz priekšu, un domāju, ka mēs turpinosim īt lēlam sūlim uz priekšu. Par cik strodoja jau nav viens cilvēks, bet tomēr komanda ir visi lūdzonīši kūpā. Kā jau turismus jau ir visportie nūzara, kur naport raukti viss mainās. Pīprašījums mainās, tendencijas mainās, kaut kādas top lītas arī mainās. I golu golā poša vidēja pīdovojums, ko cilvēki gatavoja dēļ turistam, arī mainās. Tā ka nekas iz vītas nastovi, es domāju, ka arī nevar stovēt, vai arī kristi atpakaļ, nu, palielokajā daļā jau arī nā. Īsim iz priekšu, meklēsim jaunus ceļus. Pagaidom es esmu šogad jau arī no turistiem dzirdījuši par Ludzu tikai labus vārdus. Kad pilsēta ir sakūpta, pilsēta ļoti patiek, i grib braukt vēl i vēl. Šogad lielā Latgaļu tirgā mums bija rekordliels tirgotoju skaits. Nu mutiš mutī, reklāma bija aizgojusi, gribētoju bija daudzi. Es ļoti ceru, ka jāizbrauc apmīrinot i brauks nokušgad atkal. Svātki bija izadavuši. Es ceru, ka būs izadavuši arī turisma sezona. Vai nav tā, ka zinoma daļa uz pašu politiķu un uzņēmēju ītumā verāsies turisma nūzari, ka es tādu nedaudz izradzātu nūzari un uzdod jautājumus, par ko turismā pašvaldībam ir jāsnāc kaut kāds atbalsts, par ko netiek snākts citam nūzariem, piemēram, es nezinu, automašinu remonta nūzarei, lai palīdzētu saviem auto remontietojumu vai maizes cepiem vai vēl kādiem. Ar ko tie turisma nūzari tik izradzāti? Es domāju, ka tiek jau pašvaldības īšpie rūbežos sniegta palīdzība atbalsts visiem uzņēmējiem par to, ka tu jau labi zini, sevišķi laukūs pie rūbežas reģionus, jo nav tik daudz, ja mēs ir jožāloja, jolūloja, jopaļēt, cik viņi var. Bet ja mēs runājam par to atškirēbu turisma nūzarī, tad es domāju, ka tie ir tie līta, ka turismas ir tāda tautsaimniecības nūzara, ka jumā ir ļoti daudzas nūzaras saistītas. Arī automašinu remonts, arī pērādzeņu cepieji, arī maizes cepieji, guldinoto, jādinoto, ir ļoti daudzas lītas. Te ir nūzara, kurā ir vismaz 15 citas nūzaras īsaistītas īkšā. Tā kā attiestu turismu, mēs attiestam visu nūvadu, visu nūvada tautsaimniecību. I, piemēram, Latgalī pagojuši gadu ap 2 miljoni tie jāmumi ir. Godā Latgaļas reģionā. Tas nav mūsu cipars, i es domāju, ka ir vērts
Ieņēmumi, ir nodokļu ieņēmumi vai tas ir kopējais apgrozījums? Kopējais apgrozījums. Kopējais apgrozījums no turisma. Cik lielas naudas summas Latgales reģionā tiek iztērētas, lai rūsinotu turismu tādā veidā, ka tiek uzturēti turisma informācijas centri? Tos nepastiešu, par tas cipars ir ļoti komplicēta lieta. Katra pašvaldība, katrs uzņēmējs tērē savu naudu konkrētu. Piemēram, Ludzā, cik pašvaldība var atceļaut izdevumus, lai uzturētu turisma informācijas centru? Nu, mēs jau ir neliels turisma informācijas centrs, mēs esam tikai divi darbinīki, vajadzētu treis, divi darbinīki nešpēja nusiekt visu kvalitatīvi. Es runāju par kvalitatīvu darbu, visu tū laiku i visus tos vajadzības, kas būtu turistam josnīts. Par laimi, tie turisma sezona nav visu godu. Bet, nu, vasaras laikā, jā, mēs jau ir nenormētais darba laiks. Mēs jau ir vokurī, sasdienišas, vaidienišas, vātku dienas, nu, kā jau. Kad ko cilvēks brauc atsapūstīs, tad ko citi nestrūdē. Visu nomi restorāni, vai ir pijusim ar savu idejumu, vai pīdovē kaut kādus savus risinājumus, un vai jūs ir iespējas to apmierinot? Turisma informācijas centra darbs sasalīkās kūpā nu ļoti daudzam specifiskam daļam. Vīna daļa ir tie publisko redzamo daļa, tie ir pilsētas vai novada tāla veidošana, kā mēs to varam skaisti nosaukt. Strodot, nepor traukti uz tū, lai tie vīta, ko tu reklamē, ko tu pīdovoji turistam, kur tu aicinoji atbraukt, lai būtu pīviļcīga. Tas ir ļoti nūpītnas darbs un ilglaicīgs darbs. Es nekod nedūtu strauju rezultātu. Tā pašā laikā tie konkrēto līta, ko tu pordūši vai ko tu pīdovoši turistam. Tagad ir mūģīgi sacēt turisma produkts par konkrētu cenu, konkrēta līta, ko tu pīdovoji. Tak tie līta, ko tu pīdo, vai tie ir naktsmītņi, vai tie ir pušdīniši, vai tos ir tas pats automašīnas remonts, ka jām ir vajadzība tāda, vai velo ceļš, vai velo noma, vai tie ir kaut kāda, kā mēs šim piemēram tagad pats jaunokīs top objekts ir salons Pelnrušķīte, paļģiš burvēgom saimiņēcom, darbēgom i čaklom, kas ir radījuši milzēgu tārpu klāstu, sokūt ar viduslaikim, ar princešu kleitom, greznom i skaistom, visiem vecumim i augumim, i beidzot tagad, piemēram, ar hipija laika drābom, ar visom platformiņam, ar parūkam i tā toļok. Redzit, katrs izdūmoja, kū jis varētu pīdovot, i nu ļoti daudzam daļam tas arī kūpā sazalīkās. Bet, kā es sacīju, ir ļoti svarīgi nepārtraukti augt. Tev joza mainās, josekoja līdzi tendenciom. Ja tu stoviesi iz vītas, neiguļdiesi darbinīkus, neiguļdiesi savā uzjāmumā, nekas nebūs. Tas pats arī pilsētā. Izīt, ka novada pašvaldība ir tie līta vai tie īstodie, kas tu visu savāl kūpā. Idēļ to arī pašvaldībai ir tas uzdevums uzturēt informācijas centru, vai kā mēs jums saka, mēs esam tie cilvēki, kas tu turismu nūzari principā koordinē i organizē novadā. Ja ir tī saistūšīs pūsmas, kas visu sasīn kūpā, ir smukā pakā pīdovē turistam. Jis arī pirmīs, kas uzjiem to turistu. Te man pašā laikā Latvija ir mirzīgas atšķirības starp, piemēram, Lielom pilsētom, nu, piemēram, Rēga un Lūdze. Rēgā tie turisma informācijas centra struktūra ir mirzīga, ir izvārsta, bet tas jautājums ir, vai uz Rēgu vairāk vai mazāk brauktu, todēļ, ka būtu vai nebūtu tas turisma informācijas centrs, man liekas, ir atklots. Nu, turisma informācijas centra darbs, kā es sacīju, ir reklamēt, popularizēt, radēt tālu, radēt pīdovojumu, apkūpot jū, organizēt darbu, mocēt jū, uzturēt kvalitāti. I līdz ar to arī tie apjūmi atsašķirās. Katrā novadā turisma resursi, kā tādi, ir ļoti dažaidi. Bet mēs nevaram izīt katrs novads vai atsevišķis, katrs viens uzjāmums, viens pats atsevišķi reklāmas tirgā. Mēs pazūšim. Tai ir mūna stingra porlīcība, ka mēs varam sevi pīdovot cilvēkiem mūsdīnu izpratnī kvalitāti, tikai apsavīnojot kūpā. I dēļ to tas rezultats ir ļoti svarīgs, kā mēs strodosim kūpā. Vai nu galamērķis, kā pīrūbeža, vai Gaujas nacionālais parks, vai Daugavas lūku dobas parks, vai Latgaļa visa kūpumā. Kā mēs spēsim visi apsavīnoties uz vīnu mērķi, ar vīnu uzdevumu, sacēsim, bīdriski strodot, īvārojot viens ūtru, īvārojot i cīnūt viens ūtru, tādu rezultātu mēs arī dabūšim. I dēļ to, ka tu soki, tos īguļdījumi ļoti atsašķirās. Nu, Rēga ir milzīga pilsēta ar milzīgu pīdovojumu, līdz ar to tas apgrūzījums arī tas pīdovojums ir stipri lieloks. Nu, mēs jums arī pa Latgali ļoti atsašķirās. Ir informācijas centri vai punkti, kur ir viens darbinīgs, un ir, piemēram, Daugavpils pilsēta noteikti ir
ar vairoki darbinīki, kūpā ar novada darbinīkiem salīkot, jūs ir 2,50. Pilnīgi cits apgrūžījums, pilnīgi cits darbs, pilnīgi citi uzdevumi, bet tas mērķis mūsim ir viens – darāt mūsu Latgali kūpā pīviļdzīgu. I pīsaistēt, prūtams, katrs novads to toļu savā. Vai jūs varat izmierēt tu turistu plūsmu, kāda Ludzā pa vasaram brauc, atsapūst, baudēt dobu, pīrobežu, azarus un tā toļu? Tu runāji par statistiku. Protams, nūjausma kaut kāda ir. Na jau visi atīti pīzes, ka zinīt, mēs atbraucam iz turismu informācijas centru. Pašvaldību darbinīki arī tas ļoti interesē, par cik tas ir tas mārāmīs kriterijs, ar kuru var pasķēt, izadūdās līta vai neizadūdās, ir vērts iguļdēt vai nav. Nu, ir vairokas lītas, pēc ko mēs mierējam. Sacāsim, saskaitēt precīzi turistus nūvodā nav īšpiems. Tu var izdarāt objektā, kurā ir biļetis. Mūšiem turists var atīt uzkopt Pilskolnā. Kā mēs jūs skaitāsim? Šobrīd ir kaut kāda statistikas sistēmas, bet jūs uzskaitī. Mēs tūs visus apmekļojumus plusējām, sasumējām kūpā, aizīt, mēsim kaut kādi skaitļi. Bet nav izslēgts, ka kaut kur mēs jau pīskaitām divas raizes, kaut kur mēs nepīskaitām vispār nevienu raizi. Nu, tī cipari ir tādi, kas roda tendenci vai kūpēju plūsmu. Sariekinot precīzi arī atstotu naudu, ir visai pagrīvuša. Vai Latgalis turismu attiestībai varētu iet par labu tie tendenci, kas ir sokusies rakstēt īlu nosaukumus latgalīšu valodā, izmantot latgalīšu valodu sabiedriskos ādinošanas īstožu vai veikalu noformējumus un tā toļot? Jā. Pabeidzot, es pastiešu, ka tagad jaunoko līta ir plūsmas skaitītoja. Lai uzskaitītu turistus? Lai uzskaitītu turistus. Tādi šobrīd tiek jau sokti likt Latvijai daudzos vītos, arī latgalības, un arī Ludza domāja par to, ka varētu uzlikt uz skaitītos Pilskolnā vai Vecpilsātā. Vēl jau arī ir pasaukumu turisti, tos arī ļoti grūši uzskaitīt. Mēs redzam kūpējo tendenci, mēs jūtam, ka ir pieaug vai nepieaug, mēs jūtam, kādas mērķa grupas pieaug. Iz tū tad mēs arī ir vairāk jostrodoja vai joza centrē. Vai Latgales specifika, valoda, īlu noformējums, plāksnētis, vai tas orzemi turistam izsaka, jam pa lielam nav nekādas atšķirības, vai te ir latvīšu vai latgalīšu valoda? Es tev atbildēšu ar neseņ Latgalī pabējušu turoperatoru vārdiem, ka Latgale ir tieši tā vieta un zeme ar tieši tādu piedāvājumu un tieši tādu vidi, kādu šobrīd pasaules turists meklē. Tas nūžēmē, ka jie ir gona naskorta, gona autentiska, gona nekomercializēta, gona interesanta. I es domāju, ka tev galveno lomu špēļoja latgalisko volūda i visas tos latgaliskos lītas, ko mēs varam sajust. Apēst, sadzirdēt, saradzēt, izmēģinot un tā toļūk. Tu mēs skaitā arī orūdi senī, arī tautistāru pašiūšana, keramika volūda, un tā toļūk. Volūda, dzīsmas. Golu golā jošana pa Daugavas lūku dabas parku Zirga mugurā. Arī tie ir latgaliska sajūta, ka ir latgalī izbrauc dzīdodams uz pīguļu. Tos ir tos netvaramos lītas, ko cilvēks var dabūt. I tā pīrūbežā es jūs dabūju ļoti labi. Vairoki labok nekā jebkur citā vītā. Jā, mēsim ir daži punkti, kur mēsim jo pīsavalkās, jo uzlaboja savus pīdovums, tie ir infrastruktūras ziņā. Ļoti labi stolītis katrā objektā, salēdzinuši nelieli attolumi vai attolumi starp objektiem, kuris var izagrīstīs, lai nav lieli porbraucīņi, volūdes, izkortņis, latgaliskos izkortņis, latgaliska informācija, nu tas viss kartis. Tos ir tādas lītas, kas ir vajadzīgas, bet ja mēs kūpā strodojam ar labu mērķi, es domāju, ka tas ir vīgli otrs izdarums. Tas nozīmē, ka tie entuziasti, kas pašlaik arī cenšas strodot pie Latgales savdabības un atšķirības un valodas un, kā es saku, sova karūga pīdavam, jūs darbs būtu vērtējums pozitīvi, principā. Es esmu porlīcināta, ka jā, tu domāji citādāk? Kādi tev bija izpaidi par nesen notikušo konferenci, kas bija Latgales kongresa simtgaļā vēļtētā? Es, dimžāl, nevarēju jāmā pīzadaļātīs, par cik tajā laikā bija ļoti daudzi pasaukumu un nevarēja paspēt visur izskrītī un visu izdarāt. Es daļēji skatījos televīzijā. Goņo sociālos teiklus arī? Protams. Nu, kā tu redzi, atsauksmes ir ļoti dažādas, bet muna porlīce ir tie, ka latgaliskais mēs jau jokūpj, ka latgalīšu valūda mēs jau ir jotur gūdā, i turēt gūdā mēs vislabāk jau varam runojūt ar saviem bārņiem i mūsu bārņiem.
Pīkūpjūt golu golā mēs ir tradīcijas. Golu golā savā saimiš goldā ceļūt tos tūs iedīņus arī vinkošūs, ko baba orā, lai es nepazustu. Rakstūti odūtūs rakstus, ko babas aģāja. Tie ir tie montojuma, kā sacāsim, nūdūšana tolok. Tas ir tāda gudri vārda, bet kā jebkuru lītu nalītoši, jie nabūši. Tas nūžēmē, ka mēs ir jolītoja. I jo tur pošam, i tad ne viens mēs uz neapdraudēs. Bet tamā pašā laikā latgalīšu valodas attīstībā Latvijas pādījus 100 pastojošanos gadus, naudas valodas pietņīcībā, pilnveidošanā un šo instrumenta veidošanā par spiecīgu labu instrumentu ir ieguļdies stipri viņu nūžēlojumi mos. Es esmu par nūvadamocību katrā školā. Bet atsaucībā esot zama. Vacoki nalaprot sev tā bārnas vajadzētīs. Ja mēs runosim ģimeni latgaliski, nevajadzēs latgalīšu valūdu mocēt nūvada mocēbu stundī, bet par savu nūvadu i savu apkortni cilvēkiem viesturī lītom, mēs jums tie ir vienreizie īspie, kur stostēt. Īspiems, ka daudzus lītas nu šom jau dora, bet klasis stundžu vai kādu citu priekšmetu ītvarus. Bet domāju, ka nūvada mocēba nebūtu par kaitējumu. Jo mēs vairāk darāsim poši, jo mēs vairāk sasniegsim rezultātu, jo mēs stiproki būsim, jo ilglaicīgākai stiproka būs mūsu Latgaļa. Tas ir atkarīgs tikai i vienīgi no mūsu pošu gribiešanas, variešanas, arī panokt finansējumu vajadzīgā vietā. Latgales stunda. Jā, atgriežot vēlreiz pie valodas vajadzējuma, Līga, tomēr Trasuna i Kempa laikiem, kaut bija šie konflikti, kas tika risinoti un bija radušies, varbūt te ir latgalīši tāda tradicija, ko šie cilvēki pieraduši napot raukti kaut kur strēdos dzemļāt to patīsību. Nu, tas ir vats sakomvārds, ka strēdos dzemst patīsība. Bet es domāju, ka latgalīši tomēr ir latvīšu tautas tāda saticīgoko daļa. Mēs vienmēr esam gūdojuši cīņojuši savus lielos saimis, zinodami, ka bez saimis dzēvis nebūs. Mēs vienmēr esam gūdojuši rodu saitis, mēs vienmēr esam sanokuši kuplūs pulkūs svātkūs vai tolkūs vai vēl kaut kā. Es nedomāju, ka tas tā. Tad režok tāda savus ambīcijas, vēl kaut kas. Naprasme komunicēt, naprasme panokt savu lītu. Es domāju, ka mēs ir jopsašieši pie golda, ka vienmēr ir visus jautājumus. Ir labvēlīgi jorisinoja jautājums konkrēti. Nav visu emocijos, bet konkrēti par lītu. Tad var rast vienmēr risinojumu. Nu, timā pašā laikā latgalīši ir bijuši arī Eiropas Savienības rūbežā jau pāģējusi apmēram 1000 un pat vairāk gadus. Jā. Un ir bijuši gana labi rūbežsargi, gan savu zemi noturējuši, gan Eiropas Savienības toķi, kur stovējusi, un Austrumi stovējuši, kur stovējuši. Nu, redzīvi. Tie jau dzīvojuši cilvēki daudzus tilkstušus godu, bet tāda aktīva i brutāla cīņa par varu i par rūbežam, jā, tā, ka tu sacēji vairāk kā 100 godus par tilkstušu godiem, bet Latgaļi vienmēr ir bijuši ļoti labi karotoji, ļoti labi mēs arī stipri cilvēki vispār, i arī labi diplomati, ka es vienmēr ekskursēju stostu pasavirt, ka mēs esam īsamocījuši dzīvot ar visam varam 900 gadu laikā, cīņāt visus kultūras tradīcijas ir paražas, kas te ir atnokušas, i tūmēr saglobot savu. Te ir tie prasme, kura nav jozaudē prastrunot ar kaimiņu, gūdot jos vātkus, i saglobot savu i liktiem cīņāt ar imunu. Vai nav tā, ka tie konflikti, kas pašlaik veidojās, piemēram, tiemā pašā konferencija, kas bija vārojami, kur bija dažādi vīdūkļi, kas sazaskora no konferences tribīņas, līdzināja par to, ka mēs to kultūru pamazām sokam zaudēt? Jūs samocās. Jo nok atpakaļ pie savam sakņam, to es visu laiku soku. Ka mēs par daudzi skrīnam leidzi citam valstim, pasaulī, ne tikai Eiropā, bet vispār, daudzos lītos mēs jums ir jocas stojās, jo padomāju, kas mēs esam, pēc būtības, ko mēs gribam, i tad joīt. Portūmoti, lānai, joīt. Cik lielā mērā Latgaļas novots visas reģions kūpumā un piemēram, Ludzas turisma attīstība ir sajūtusi arī Eiropas Savienības struktūru fondu palīdzību, tū līdzekļu masu, kas īplūda Latvijas ekonomikā pāģījus 13 gadu laikā? Ļoti. Es domāju, ka pasateicu tīm, i mūsu cilvēku darbam, i radūšam goram, arī Ludza ir uzplaukusi. Mēs jums ir uz katra stūra vatspilsētā i pilsētā radzami tī Eiropas fondu līdzekļi, i es domāju, ka taiziņā
jāsaka paļdis, tie ir jauna izpie. Arī šobrīd tiek remontēts ceļš, lai atbrauktu iz Ludzu. Ja nebūs ceļa līdz Ludzai, turistu te nebūs. Savā laikā, kurš resurs mēs uz bija sasaucis pie sevi kabinetā ir runot, ko katram vajag, tad mēs to arī sacījām, jūs varat nedot neko cita, bet īdūdīt ceļus. Par to, ka man var būt zelta koza sātā, ka man nebūs ceļa, da mani neviens neatbraukš. Nīs kozu pazavērt, ne paslaukt jū, ne... Jā, neko. Tas nozīmē, ka ceļi ir tie loboko līta, kas visā tajā ir, un, protams, visu objektu restaurācija, izpieš, mēs jums sazadarbotīs ar daudziem partneriem Eiropā, kā piemēram, sinagogas remonts vai restaurācija šobrīd, nu, tā kā ar Hordelandes muzeja Norvēģijā palīdzēbu līdz bijušanu, līdz strodošanu. Paldies Pēterim Blūmam. Tas darbs ir izadievīs lielisks, ja mēs esam dabūši to goda lielāko apbalvojumu arhitektūrā. Mēs jums tādu lītu ir daudz. Mēs jums pamazām tiek atjaunotas pilsdrupas, sakortotas līdz golam. Es ceru, nokušgad jau skaisti labi varēs sviņāt nevien lielu Latgaļu tirgu, bet īt ar turistiem. Interesanto, ko slītos radēt varēsim jaunus pīdovumus, atraktīvus bārņiem. Atsagrīžot pie tiem ceļu remontiem, nav tā, ka Reigas Terehovas strase, kas ir strateģiski svarīga tirdzniecība ar austrumiem, jai vajadzēja jau pirms 20 gadiem būt sakortotē tādā lēmeņī, lai pie jau varētu normālu porzavītot. Man tieši gribētu uzskatīt, būtu četras jūslas, ka tas zinomā mārā būtu autobāns, ka mēs jums tas laiks līdz mēs jums sazaisanot uz maksimāli, cik viņas var būt es, 2,5-3 stundis. Nu, tomēr 280 km, 280 km. Līdz Terehova ir vēdrusku vairāk. Tas nav tik liels attolums, jo jūs ir vīgli porvarams. Dēļ vocējas tīvi uzpor nav attolumi, vai dēļ tādām lielom valstīm būtu autobāns būtu drežokā tie līta, par cik šobrīd turistiem ir ļoti svarīgs attolums līdz punktam. Ja lielom masom atbrauc uz Reigu vai pabrauc pa pīkrasti, ja ir jobrauc toļok vai, piemēram, da Ludzai, tad tos ir 4-5 stundas, tie ir viena liela pusdīna. Jis nebrauc turists, lai brauktu 5 stundas non-stopā. Ja līdz ar to viss, kas tiek pīdovots turistam Reigā, I apkort Reigai līdz 150 km, prūtams, ir daudz konkurēts pieeigoks, nekā viss, kas toļok atcerūdās. Jam ir jopurvar attolum, šitie tam pīdovam jobīt ir ļoti, ļoti īpašam, lai es tik toļi brauktu. Jam netik daudz laika, jam mozok izdevumi, ir daudz lītu, bet mēs pie to strodojam, ir tī, kas šeit atbrauc, ir vienu zemīgi saka, ka bievirds braukt, turoperatori un arī turisti ir gotovi braukt vēlreizi, par cik ka jau sacījot, tie ir tas, ko īmeklē. Nu, Latvijā nav tikai turisma valsts, teicinībā tāds četru jūslu, dūt divas, nu, tavas muķis, kā es saku, divu ausī, lai tos četras jūslas būtu iz vismaz līdz Zilupē. Un, bet tas ir arī tranzīta pasaukums. Un Latvija ir milzēga ūsta, neicinībā, un ir bijusi ūstas pilsēta jau arī godu simtim. Tu lēs prīš lielī vēri. Pamaņem tos galvenos dzēslas pa Latviju būtu jo attiesta. Vai tad tu nevarā izdarāt par to Eiropas naudu jau izdūtu brēģi? Tas ir viens retorisks jautājums. Tas ir viens retorisks jautājums, bet otrs jautājums ir dusku konkrētoks. Vai Ludzā ir bijuši tādi gadījumi, kuru dēļ pašlaik ir portraukt Eiropas struktūra fondu līdzekļu izmantošanu un projektu rakstiešanu, lai būvētu turisma infrastruktūras objektus, piemēram, visu nomus, dažu nagūdīgu cilvēku dēļ, kuri tādā veidā cēļa savu mojas dzīvumos? Nu, pagaidām nav. Ludzā tādu gadījumu nav bijis? Ludzā nav bijis gadījumu, bet jā, es tev pīkrētu, tie ir ļoti nasmuka ir naloba situācija, kad vienam ītekmēgim vērim ir milzīgas lītas tiek pīvārtas acis tajā pašās laikā uz ļoti mozokiem uzjāmiem vai jaunajiem vai strodojušiem, uzlabojot infrastruktūru, iztiek tāsts par pilnu programmu. Nu, ir tā. Ir kādi piemēri no zēvis? Nu, nā. Nasaukšu, lai tas palīg. Nu, jā. Katra sirdsapziņam. Es domāju, ka ir jostrodo, es domāju, ka ir jo, es domāju, es kaut kas jauns, i tu, ko mēs runām Latgaļas turisma asociācijā pārdējā braucīņī, ka mums jums pošiem uzjēmiem ir jopsavīnojās, i pošiem uzjēmiem joruda jaunas kūpēgas lītas. I varbūt, ka mēs viens ūtram varam palēdzēt, negaidot lielas lītas no fondiem. Nu, piemēram, viens
piemēram, mošu māja spreļos ir glīmeža audzietava. Bet, lai es pasniegtu salātus ar glīmežiem vai vēl kaut ko, jam ir vajadzīgi citi produkti. Viņš jūs var napirkt veikalā. Viņš jūs var pie citas vīsumojas, saimiņēcas pasūtēt. Vai arī vēl ar kaut ko citu sasadarbojoties, es varu jau īpakot. Nu, daudz dažādas lītas ir dažādi risinojumi, ko mēs varam poši darāt. Mēs jums tikai josasējamās un jogrib. Jodora. Kādu tu redzi turismu Ludzā pēc godiem 25, 30, 50 varbūt? Oj, tik ilgi es laikam nenūdzējošu, bet divs, ka... Es negribētu redzēt, ka te ir milzīga attīstīta liela metropoļa, tad arī nabūs paldies divam. Man liekas, ka ir ļoti svarīgi saglabot tos Mospilsātas šarmu un tu autentisku kultūru vidi, kas te ir godu simtūs veidojušās, par cik tīši tas ir tas punkts, kas pīvalkdamīsi. Ir josakortoja laba infrastruktūra, būtu jonu tur jauni cilvēki, laukos, reģionos, par to, ka tos ir tos asiņas, kas turpmāk darās dzēvu tu mūsu latgaļas organismu. Jiem ir jaunas idejas, jiem ir jauni spāki, jo strodo ar jaunajiem, jo iegulda jaunajūs, jo zaskotās kūmeš kūpā, labok varam darāt. Es domāju, ka te būs daudzi turistu, ir ne tikai vasarā, būs pa visu godu, te būs radīt daudzi jauni, interesanti objekti, Te būs sadarbība, domājam, starptautiskā mārūgā daudz lielokā vēl, kā līdz šam. I domāju, ka mēs būsim stipri, i leli, i latgaliski. Kuriem no taviem kolēģiem Latgalā būtu taidi, kurus tu gribētu tagad svētku dīnā paslavēt, un no kuriem pošās ir vujcējusies, un kuru pīmārs tevi ir īdvasmojis? Nu, es redzu, esu vaca miebeļa latgaļas turismā. Bet zinuša. Mēs esam Latvijā sokuši turisma informācijas centru darbu, kas nebija vīglas. Mēs esam īdabinoši ne tikai informācijas centrus, bet visu turismu nūzari no pirmsokumiem veidojuši. Protams, ka tie ir mani vecokī kolēģi, kā ir Lolita Kazlovska, kā ir Ligita Harčevska. Tanja Kozačuka Kroslovā. Lolita Kozlovska Daugavpilī. Daugavpilī, jā, un Ligita Harčevska Rēzekņī. Mēs tādi pīlāri, bet es ļoti gribētu uzslavēt savus kolēģus jaunus. Jelena Kijaško Rēzekņī, ļoti aktīva un darbīga mētiņa. Jūs abas divas mētiņas, kas ticā strūda. Inga Bernāne, ļoti radūša personība. Ka būs tādi Inese Martinkus, Iveta Šņepste, Preļūs, ka būs tādi ar interesi, ar sirdsdeksmi cilvēki, kas strodos sava nūvada lobā, neskaitūt ni stundis, ni īguļdiet tū darbu, to mēs to li tiksim, man šaubu nav. Vajadzēga tikai spieja runot i sapratņa loba sazaprašanos ar savu pašvaldību, ar saviem uzjiemiem, i visi kūpā mēs noteikti to varam panokt izdarāt. Tā tad jauno maiņa aug, un principā turismam, attīstībai un perspektīvam ir pamats Latgalā. Visi priekšnotiekumi. Nu kū, paļdis par tādu optimistisku nūti, pie tos mēs arī šodien paliksim. Līga, prīcēgu tev sviniešanu, daudz laimes dzimšanas dīnā, brēņuškēgu vordadīnu, fantastisku saulgrīžu, ko tu poša gribētu novēļāt visiem latgalīšiem, kas tagad mēs uzklausās Latvijas radio pirmajā programmā. Es noteikti gribētu novēļāt saglabot sauli sirdi i optimismu. Bādoties mēs varam katru dīnu, i to malno mēs jau apkorti ļoti daudz. Es jau apzinoti ignorēju, vai nesaverus, nepīsakerus jam, izanalizēju, ko es varētu darāt citai doki doru. I tos arī novēļēju. Dūmosim uz sauli, dūmosim gaiši, meklēsim tikpat gaišus cilvēkus sev apkort i darāsim. Ar smaidu, ar sirdsdeksmi i ar tādu pīpildiešanu. Nu ko, paļdies Līga par sarunu, priecēku saldvīžus, un mēs turpinājam mūsu Latgoles stundi. Ēterā Latvijas radio Latgoles studija. Latgoles stunda.